Pateicoties tam, ka uzlabojās pandēmiskā situācija, kļūs pieejamas daudzas mūsu pilsētas populārās iestādes, ieskaitot Latgales zoodārzu, kas bija slēgts apmeklētājiem vairāku mēnešu garumā. Tagad, sākot ar 7. jūliju, dzīvnieku valstība vērs savas durvis viesiem un lielā zvēru saime saņems ilgi gaidīto uzmanības devu. Zooloģiskā dārza atvēršana, protams, neizslēdz epidemioloģiskās drošības prasības. Telpās drīkst atrasties ne vairāk par 9 cilvēkiem vai 9 mājsaimniecībām. Jāievēro distance, jālieto sejas maskas un jāseko marķējumam līdz atsevišķai izējai no zoodārza. Tajā pašā laikā daļa no ekspozīcijas joprojām tiek atjaunota, tāpēc dažu dzīvniekus būs iespējams redzēt pēc kāda laika. Piemēram, hidrobiontu zonā drīz jāatgriežas ūdrēnam Horhem, kurš nesen izgāja speciālos peldēšanas kursus. Patīkama ziņa ir arī tam, ka laikā, kad nebija apmeklētāji, zooloģiskā dārza darbinieki veica gan voljēru un rezervuāru remontu un paplašināšanu, gan vides bagātināšanu. Lielākai daļai apskatāmo vietu tagad ir atbilstoši dekoratīvie elementi, kā tas bija iecerēts vēl pirms 30 gadiem, iestādes atvēršanas laikā. Ņemot to vērā, apmeklētājiem būs jāskatās daudz uzmanīgāk, jo tagad dzīvnieki vēl labāk atdarina apkārtējo vidi. Latgales zooloģiskā dārzā viesi tiks uzņemti dzīvās rindas kārtībā, tāpēc apmeklētāji tiek aicināti ar izpratni izturēties pret šīm neērtībām. Zoodārza darba laiks nav mainījies, tas ir atvērts no trešdienas līdz svētdienai, no pulkstens 10 līdz 18 ar brīvdienām pirmdienās un otrdienās. Plašāka informācija pa tālruņiem un oficiālā Latgales zoodārza Facebook lapā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.